Agrs rīts, restorānā Zoste. Toberga bazārā atvēris amerikāņu izcelsmes šefpavārs Kārlis Celms. Viņš dzimis Sietlā, izceļojis pa Eiropu, pavārmākslu apguvis Cordon Bleu pavārskolā. Savu pavāru karjeru uzsācis ASV, taču nu jau 10 gadus dzīvo Rīgā. Viņš pirmoreiz Latvijā ieradās 1998. Gadā. Atgriezās vairāk kārtīgi. Kāpēc es palieku Rīgā? Es nezinu, right place, right time. Nezinu, es mēģinu, es neplānotu. Es vienkārši nāku šeins un sāku strādāt un sāku realizēt, ka wow, es arī varu šeit pelnīt naudu. Un ir iespējas, vienkārši iespējams daudz. Kārlis sāka gatavot jau 15 gadu vecumā. Tas ir viņa sirdsdarbs. Latvijas gardēži Kārļa kulināro daļradi iepazinuši dažādos restorānos, pop-up izbraukumos un citos projektos. Pēc tam, kad bija izbraukājis Eiropu, padzīvojis Latvijā un jau atgriezies atpakaļ ASV, viņam zvanīja pavārs Mārtiņš Sirmais un mudināja atgriezties tēvzemē, lai kopīgi strādātu restorānu biznesā. Latvijā vispār ir vakums, cilvēku vakums. To mēs visi zinām, bet sevišķi nu tādu ar prātu apveltīt. Un pavāru vakums, arī roku vakums ir. Nu ir nu ej pa ielu un tu redzi, ka nav cilvēku. Nu nav tā kā Sietlā viņam tur. Es ar viņu pirms tam biju pazīstams un es viņu uzaicināju. Sāku strādāt ar Mārtiņu Sirmaisu, viņš man paradīt, nu, kā un ko man vajag darīt nu, šeit Latvijā. Un vēl viena unikāla iespējas, ja? Nu, tas nav katru dienu, ka nu, slavenis, foršs, talentīgs pavāris zvan un prasīt, lai tu negribi nāk apakaļ un atvērt restorāns. Man ir vajadzīgs slaikt tās jaunās asinis, tas bija tāds pirmais uzreiz. Pēc tam, nu, es jau par cik viņu pazinu iepriekš, tad nu, jā, tās darba spējas. Nu, ka viņš var strādāt ļoti daudz un ka viņam ir nu, galva strādā, nu, ka viņš nav tāds vienkārši izpildītājs. Gatavošana ir Kārļa biznesa un aizraušanās vienlaikus. Viņaprāt, Latvijā ir ļoti daudz kvalitatīvu produktu un izejvielu, ko piedāvāt restorānu klientiem. Vienkāršība un ar rūpību gatavots ēdiens, kas top no vietējiem produktiem un dažādu kontinentu garšvielām, apspēlējot latviešu virtuves tradicionālās vērtības. Viņa mērķis ir nevis pārsteigt klientus ar graznām lampām vai košbaltiem galdautiem, bet patiesi labu ēdienu. Taisīt ēdienas bez sirds, nu, labāk palikt mājā. Lai arī šos 10 gadus gājis visādi, nokaitinājusi birokrātija vai citādā mentalitāte, bijušas arī reizes, kad gribas pirkt avio biļeti atpakaļ, taču plašās iespējas un pašam savs restorāns ir iemesls palikt. Uzdrošināties izkāpt no komforta zonas, kas bijusi ASV. Viņš mudina uzdrošināties arī citus. Nāk mēģināt uztaisīt kaut ko, nāk strādāt ar tev radnieku un ģimenē, nāk iepazīst jauniešu šeit, ja? Nāk iedev jauniešu cita perspektīva. Man ir fenomenāli darbnieki, man ir fenomenāli komanda. Ir baigi daudz iespēju, un tāpēc, ka tu vienkārši, es varu pēc sevis spriest. Tikai nevarētu tās visas lietas, ko es daru. Es varu uztaisīt restorānu, pop-up restorānu, mēs tagad taisam vasarā. Mēs taisam kulinārijas festivālu, mēs taisam restorāns katru gadu pa vienam, mums dzimst jauns. Nu, es to nevarētu izdarīt Sietlā, nekad mūžā. Māja ir ērti, jā, yeah, but, I mean, come on, step out of your comfort zone. Well, how else are you going to grow and what better place to grow in a country that we all know is close to our hearts?